Raidījums taps ar SIA Moto Favorīts atbalstu. Marta mēnesis ārā silts jau plus 10-12 grādi un dzirdat, mocītis jau rūts un dūts. Un tieši tā es jums gribētu atgādināt, savedat savus mocīšus kārtībā. Ja jūs vēl to neesat izdarījuši, pārbaudat eļļas, apskatieties, kā pa ziemu akumulators ir lādējies, ja? Un pamēģiniet piešķilt, jo šī ir tā skaņa, kas sirdī liek trīcēt, drebēt un atkal traukties tālos piedzīvojumos, kas mums sagaida vasarā. Un tieši tāpēc varbūt sāksim ar pašiem jaunumiem izstādes 2014. Gada jaunākie moči. Tuvākā izstāde februāra mēnesī, kura ietver visu Eiropas pilno motociklu spektru, notiek Helsinkos. Agrs rīts. Ierodamies izstādē, jo tad vēl nav tik daudz cilvēku un tā ir piekdiena, un tad vismaz kaut ko varam normāli nofilmēt. Pirmais stends, kur mēs devāmies, ir KTM, jo KTM jaunums ir gan adventures, gan superjūks. 1300 kubikcentimetri un jāsaka, tas ir šobrīd jaudīgākais street motocikls, jeb ielas motocikls savā segmentā ar 187 zirga spēkiem. KTM pārstāvs Jarko Tūmisto apgalvo sekojoši. For KTM, the strong point is... KTM ir neatkarīgs Eiropas motoražotājs ar labu sporta pieredzi, kuru pielāgo ikdienas motociklistu vajadzībām. Stiprais punkts KTM ir spēja ātri reaģēt uz tirgus prasībām un dot patērētājiem to, ko viņam tik tiešām vajag. Jaunais KTM 1300 superģūka pirmoreiz tika prezentēts pagājušā gada nogalē EICMA izstādē Milānā. Tas ir ļoti jaudīgs, tehnoloģisks motocikls. Ritenis aizmugurē tiek stiprināts no vienas puses, kā tas ir līdzīgi Ducati motociklam vai Hyundai VFR. Jāsaka, motocikls nav lēts, tiek izmantots viss jaunākās tehnoloģijas, un arī adresāts ir cilvēks, kurš ikdienā grib ne lētu motociklu, toties jaudīgu un arī, kā saka, nedaudz pazīmēties. Savukārt viena no stiprākajām pusēm ražotājiem KTM, protams, ir sporta vēsture, motocross un enduro. Un viens no tādiem flagmaņiem ir ceļojuma motocikls KTM Adventure. Runājam ar Igaunijas pārstāvu Martu Lajālu. Viņš pats arī uzsvēra to, ka brauc ar šo motociklu, jo tā ir iespēja ceļot ne tikai pa ceļu, bet iebraukt arī bezceļos. Pats braucot ar KTM Adventure un uzskata to par labāko ceļojuma motociklu. Šī Soma izstāde ir ar tradīcijām. Tā jau notiek 14. Reizi un ir lielākā Skandināvijā. Tā ir vistuvāk Baltijas valstīm un šeit tūplānā mēs varam apskatīt to, ko var iegādāties visās Eiropas valstīs, ieskaitot arī Baltiju. Šeit ir viena interesanta lieta. Motocikls ir nobraucis 40 tūkstošus. Šobrīd viņš ir izjauks, un mēs te redzam stendos izjauks motors, lai varētu redzēt, kas tad ir nodilums un kāds ir nodilums. Ja mēs skatāmies uz tiem vārstiem, man jau liktos, ka viņi ir notīrīti, bet nu izskatās, ka nē, ka viņi ir visi ļoti, ļoti labi. Vārstam arī darba virsma redzēt, ka viņi ir tīri un gaiši, tad viņš ir turējis. Šī kompresija bijusi ir ļoti laba. Es negribu teikt, ka 40 tūkstoši būtu tas kaut kas no tāds ekstrā, ja? Bet šeit ir, motocikls ir nogājis 40 tūkstoši, mēs redzam, ka viņam nu, viņš vēl vien 40 bez sāpēm var noiet. Ja? Nu, te var redzēt vienu nelēmu, atbalsta kāpšļi, ja? Ir taisīti no tādām trubiņām. Un te noteikti ir bijusi kaut kāda plaisa, nu, pēc kāda laika jau, protams, viņš ir nolūzis. Tā kā tādas lietas arī notiek. Jā, redz, te ir priekšējā riepa, ja, kontinentāls, cik viņa pati maksā. Tad izmaksas ir 7,25 € uz 1000 km. Ja, bet tu paskaties arī īstenībā, kad viņš ir ņemts nost, mums Latvijā brauc, kamēr jau paliek galīgi kliks. Ja mēs runājam par tradīcijām, tad ir atzimis indiāns kārtējo reizi un jācer, ka šoreiz Polaris grupas paspārnē nu, šī atzimšana būs ilglaicīga. Redzam šo te Big Chief, jeb lielo virsaiti, sarkanā krāsā ar izliektajiem dublubleķiem, jauno Thunderstorm dzinēju. Nu jāsaka, tāds varens konkurents Harlejam tieši tāpēc, ka arī cena ir kļuvusi mērenāka. Sākot no 19 000 €, tad attīstot līdz 24 000 € šādus motociklus Eiropā varēs iegādāties. Piekritīsiet, šādi motocikli priecē ne tikai acis un skatu, bet nu priecēs arī pašu braucēju.
Nu, ja jau esam paviesojušies Indiāna stendā, tad noteikti jāapciemo arī Harley Davidson. Tad izcilu jaunumu salīdzinot ar pagājušo gadu nav, mēs jau zinām, ir šķidrumdzeses dzinējs šobrīd Harley Davidson lielākajiem motocikliem. Redzam šeit arī triciklu, kas ir aprīkots ar šo šķidrumdzeses zinēju. Ir šādi tādi uzlabojumi, šādi tādi jauninājumi, bet nu galvenais, ar ko aizraujās Harley Davidson dizaineri, ir krāsa. Tagad tas kornflēkķie kukurūzas graudu vizuļojums, kas ir ietverts šajā krāsā, ir ārkārtīgi bagātīgs. Ja kādreiz bija tāda neliela vizma, tad tagad ir kārtīgas vai nu sudraba vai zelta lapiņas iestrādāts. Un to mēs arī redzam šajos modeļos. Nu redz, te jau arī mazais sportsters, kuram tās vietas, kur krāsot, ir diezgan pieticīgi, bet tomēr ar šādu efektīgu krāsu tiek izcelts gan tā mazā bāciņa, gan tie spārni. Un tiešām efekts ir diezgan liels. Zinu, blakām ir. Viņš ir tieši tas pats klasiskais melnais, bet bāk ir izcelts. Izstādē varējām redzēt arī BMW, kā tad bez tā. Nu, tam jau, protams, bezceļnieki gājas, visiem zināmie ar šķidrumdzeši šobrīd apveltītie. Bet tas jaunums ir retro mocīts, coffee racers, BMW Nine. Un te jāsaka, ir izmantots vecās tehnoloģijas, priecāsies tie visi, kuriem patīk vecais gaisa dzeses dzinējs, vienkāršā štoku dakša un absolūts minimālisms motocikla noformējumā. Tur nav nekā liek. Tas ir tāds retro mocīts, retro vecīšiem, kur brauc pa pilsētu, bet mīl arī kādreiz atgriezt nedaudz ātrāk. Nu redz, kā ir. Latvijā Triumfa nav, praktiski nav. Ja, tad teorētiski viņš ir. Jā, paskaties, tur ir tādi ielas motocikli, tur ir bišķi tādi sportiskāki, enduro tipu motocikli ir. Viss spektrs tiek piedāvāts. Un tas lielākais jaunums šodien ir Triumph Tropi 1203 cilindru motors ar šķidrumu dzesi un sešiem ātrumiem. Protams, ka ir jaunās tehnoloģijas ride-by-wire vai vienkārši sakot elektroniskā gāze sajūgs, alumīnija diski, 25 litru bāka, kas pieļaujo diezgan tālus ceļojums bez uzpildīšanās. Jāsaka, motocikls sver ap 300 kg un tas nav maz, kaut gan ceļojuma motociklam 300 kg, nu īpaši daudz nav, jo mēs rēķinām, ka līdzi mēs ņemam lielās somas, tās mums ir trīs, tās ir ietilpīgas. Sēdpozīcija ir pietiekoši ērta, kā jau tas ir ceļojuma motociklam. Iebūvēti jau ir iekšā navigācija, nu un 132 zirgspēki, kā jau minu, tad ar tiem dodamies ceļā. Klasisko daļu Triumfam pārstāv Bonneville ar 865 kubikcentimetru lielo paralēlo dubultu dzinēju. Tur nu tad ir 67 zirdziņi, kas ir pilnīgi pietiekoši gan pilsētas plūsmai, gan ārpilsētas braucienam. 230 kg ir tā pašmasa. Un bāka gan varētu būt nedaudz lielāka, tā gan ir 16 litri, kas jums liks pēc aptuveni 150 km iegriezties kādā benzīntankā. Bet kāpēc, lai to nedarītu, motocikls izskatās pietiekoši stilīgs, lai jūs varētu lēnām mierīgi izbaudīt benzīntanka atmosfēru, iepildīt degvielu, visiem parādīt savu mocīti, izdzert tasīt kafijas un doties līdz nākošajam benzīntankam. Nopērkam mēs Moto Guzzi, Triumfu. Nopērkam Davida ķiveri, būsim ļoti stilīgi retro braucēji. Latvijā viņas dabūt tā kā nevar, viņas nav arī lētas. Nē, šitāds bija, man liekas, tur dāvana vienturnie sievietē ar tiem roleriem, kur brauc. Viņi ir stilīgi, bet nu, tā ir tiešām, tā ir veca. Pa drošību šeit mēs nerunāsim. Nu, tomēr droši ķiveri, šeit nav tā trieciena aizsargājumās lāņa. Satikām arī dažādus draugus, no Murmanskas, piemēram, Murman Riders prezidents Mihails. Pirmā izstāde, kura ir bližāk visu k Pīteru, kur varam priekāt un pasmatrīt, što v novom gadu, da. Šī ir tuvākā izstāde Pēterburgai, Krievijai, stipri lielāka nekā šādas izstādes ir Krievijā, turklāt Krievijā moto izstādes notiek aprīļa mēnesī, bet šeit februārī jau var redzēt visus jaunumus daudz agrāk. Honda ir populāra visām savām inovācijām. Tāds pavisam jocīgs motocikls kā Honda CTX, īsti ne skūters, īsti ne motocikls. Pēc kubatūras pietiekoši liels, pār pa 600 kubikcentimetriem tai pašā laikā, gan sēdpozīcija, gan arī dizains liecina par to, ka tas ir tāds starposums starp motociklu un rolleri. Ja mēs runājam par rolleriem, tad, protams, ka tā sēd pozīcija uz tā rolleri, kur tās kājas ir kopā un kur ir kur tas priekšā tas aptecētais, nu, kaut kā man tā
nevisai pievēlu. Bet agā, šis jau ir motocikls, bet tāds pats kā rollers. Ja? Nu, ir tas automāts, nu, tas variators iekšā, nu, ļoti jauks. Baigi forši. Te mēs redzam vienu no Honda Monkey jaunākajiem veikumiem. Mazais 50 kubika centimetru motocikls ar pietiekoši daudz zirgspēkiem, 7 zirgspēkiem un spēja attīstīt arī ātrumu līdz pat 100 km stundā. Ja tā Rīga būtu palikusi, var jau būt, kad arī šeit viņš būtu izstādīts šiem maziem mopēdiņiem. Bet, nu, tāds ir. Es uzskatu, ka baigi labais viņš ir. Es domāju, var iemācīties ar šito braukt. Ļoti labs jauniešiem, jauniešu motocikls. Savukārt Suzuki piedāvā V-Strom, savu jaunāko modeli. Tas ir jauns bezceļnieks, uzlabots, un ja mēs skatāmies uz dizainu, tad mēs skaidri redzam, ka tas mērķē BMW segmentā, tātad tur, kur apgrozās GS un KTM Adventure. Pozitīvā puse ir cena, kas ir neapšaubām zemāka nekā konkurentiem, un kvalitāte, kas vienmēr ir bijusi augsts latiņas pazīme. Blaku stāv arī Hayabusa, pirmais jaudīgākais motocikls ielas klasē, kas attīstīja ātrumu 300 km stundā. Tas ir kultu motocikls Amerikas Savienotās valstīs, tiek aprīkots ar dažādām Garrett turbīnām un ko tikai ar to motociklu nedara. Bet šeit izstādē jaunais modelis pietiekoši agresīvs un arī šodien šis dizains nav novecojis. Izstāde ļoti interesanti. Ir ļoti daudz motociklu, ļoti daudz firmas pārstāvētas. Praktiski visas tās, kas tirgojās Eiropā, tās arī šeit ir. Jaunumus mēs esam apskatījuši un turpināsim rādīt 2014. Gadā diezgan daudz un esam arī iecerējuši kādu lielāku pasākumu Latvijas gada motociklu, kurā tad arī noskaidrosim arī ar jūsu palīdzību, kas tad ir labākais Latvijai, ar ko mēs braucam un kas mums patīk. Nu, bet tas, protams, sezonas laikā. Bet šobrīd par to, kādi tad ir jaunumi un ko mēs varam gaidīt. Par to vairāk gan Harley Davidsons, gan arī Arctic Cat. Sākoties sezonai, daudz dīlērs apmeklē rūpnīcas pārstāvi, lai informētu par jaunumiem un specifikācijām, kas saistīts ar jauniem modeļiem. Arī Martins ieradies no Čehijas, viņš ir Austrumeiropas Harley Davidson pārstāvs. Un, protams, pirmais mans jautājums viņam bija, kas tad ir labākais motocikls pasaulē? Protams, jums nav jāmin atbilde. Tas ir Harley Davidsons un tieši tāpēc, ka tas ir vairāk kā sapnis, kā dzīves stils, tas ir vairāk kā motocikls. Jūs ne tikai ar to braucat, ap to apkārt ir visvisādi dzīves virpuļi. Vai tu pats arī brauc ar motociklu? Jā, man ir Road Kings un šobrīd es skatos uz kaut ko lielāku, ērtāku, komfortablāku, jo no augums man ir 1,96 m, man vajag ko ērtāku. Un ziniet, man šķiet, ka tā būs Ultra Glide. Ja mēs runājam par notikumiem, kas ir priekšā, tad mums ir jauni modeļi, kas ir pilsētas klasē, 500 kubika centimetru un 750 kubika centimetru jaunie modeļi, ar kuriem mēs iepazīstināsim šī gada augustā, septembrī. Nu, diemžēl tāda ir politika, vispirms mums ir jāapgādā Amerikas Savienotās valsts Āzija, un tad šie motocikli nonāks arī Eiropā. Savukārt, ja jūs 29. augustā dosieties Prāgas virzienā, jūs pareizi darīsiet, jo Harley Davidson rūpnīca tur organizēs divdienu pasākumu, kas saucās pa ceļam uz Fakamsē, uz lielāko Eiropas Harley salidojumu. Tātad divas dienas, 29. 30. augusts Prāgā laipni lūgtu ar motocikliem, vienalga vai jums ir Harleys vai jūs sapņojat par to. Bjarns pārstāv visu lielo Eiropas hog saimi un jautāts, kāpēc cilvēkiem ir nepieciešams Harleys, arī atbild šo klasisko frāzi, tāpēc, ka Harleys ir vēsture 110 gadu un tās ir cilvēku sapnums. Tik tālu tas ir iesēdies apziņā. Kā Austrumeiropā jūtās hog klubs? Jāsaka tā, ka mums ir vairāki čapteri, tie atrodas gan Krievijā, gan Azerbaidžānā un arī šeit Baltijas valstīs Latvijā. Nu, kāpēc te apvienojās cilvēki? Tāpēc Harleyam ir dvēsele un visa pasaule to atpazīst. Nu, gluži kā jūs, ejot veikalā, redzat Coca-Cola, tieši tik pats stiprs zīmols ir Harleyam. Jums nav jāskaidro, kāds jums ir motocikls, jūs vienkārši pasaidat Harleys un jautājumu vairāk nav. Man pašam gan vislabāk patīk Ultra motocikls. Kāpēc Ultra? Tāpēc, ka tas ir liels, ērts, komfortabls un piemērots tādam kā man.
Un ko gribu piebilst, tad šinī pavasarī, maija otrā pusē, atkal būs iespējams iepazīties ar jaunajiem Harley modeļiem, tos notestēt, izbraukt, tā kā gaidam silto laiku, gaidam saulīt spīdam un tad jau ceļš priekšā. Ja jau runājam par lielajiem amerikāņu spēlētājiem, moto tirgū, tad viens no tādiem stingriem vārdiem ir Arctic Cat, un tā pārstāvis Haralds bija šeit Latvijā. Viņš teica, ka Arctic Cats ir viens no vecākajiem kvadricikla ražotājiem pasaulē. Tas ir dibināts Minnesotā tālajā 1962. Gadā, bet tas ir viens no nopietnākajiem spēlētājiem šajā segmentā. Ražo arī sniega motociklus side by side, nu un tam līdzīgs mantiņas pieaugušiem vīriešiem. Pašu motociklu izplatība Baltijā ir pietiekoši liela, kvadricikli ir populāri, tos izmanto gan militāriem mērķiem, gan arī izklaidē. Uz jautājumu, kas būs jauns 2014. Gadā, Haralds atbildēja, ka Lasvegasā augustā, septembrī notiks liela izstāde, kurā pilnībā mainīsies kvadraciklu dizains un tehniskās īpašības. Jautāts par to, ja Polaris ir nopircis Indiana motociklu vai gadījumā Arctic Cats netaisās iegādāties kādu citu firmu, tad Haralds apgalvoja, ka pats Arctic Cat vadītājs ir izteicis domu, ka labprāt iegādātos vienu stingru amerikāņu motociklu vārdu, jeb zīmolu Harley Davidson, bet šī kompānija nav pārdošanā. He says, "Oh, I'm very interested in one motorcycle company. The bad thing about it is it's not for sale, and that's Harley Davidson." Atbrauc Harley pārstāv, apskatījās, izrunājās. Atbrauc Arctic Cat pārstāv. Tad interesi par Baltijas tirgu, konkrēti par Latvijas tirgu, es saprotu, tomēr ir, nav zudusi. Jā, lēnā garā tomēr arī tās lietas sakārtoties šeit. Un mēs ar Haraldu jau iepriekš runājām, un viņš jau man sākumā uzdeva jautājumu, vai man ir kaut kāda laba sakara arī Igaunijā. Tā kā, es saprotu, ka viņi arī meklēs Igaunijā kaut kādu pārstāvniecību, jo es saprotu, ka uz šobrīd laikam tur tā grūtāk iet Lietuvā, it kā ja kaut kas tur ir, Latvijā ir, tad Igaunijā vēl joprojām nav, kas ir dīvaini, jo Igaunijā tā kā mums vienmēr priekšā. Bet jā, atbildot uz tavu jautājumu, viennozīmīgi interesi lēnām sāka parādīties no visām pusēm, un nu, tas būtu loģiski, jo nu, galā mēs esam Eiro zonā, un mums ir arī šobrīd Eiro, un mēs paliekam interesantāki ar viņiem arvien vairāk. Atcerieties, ka aķītis ir jāpārbauda. Tad akumulators pa ziemi ir glabājies. Ja jūs viņu neesat lādējis, tad jums vajag pārbaudīt, vai tas akumulators vēl vispār kaut ko tur. Vēl jums ir jāzina, kādas sēļas jālai. Neeksperimentējiet, lejiet klāt to, ko jums ir paredzējis ražotājs. Varat izvēlēties, ja ir vienādas specifikācijas, gan minerālo, gan sintētisko eļu. Kādas ir tās būtiskākās atšķirības? Par to nākošajās minūtēs. Kā jau minēts, pavasara laikā atbrauc pie mums dažādi guru no lielajām kompānijām un izstāst par dažādiem tehniskiem knifiņiem. Un kā jau es minēju, tad tas klasiskais jautājums ir minerāla eļļa vai sintētiskā eļļa. Šoreiz ciemos bija motulu pārstāvis no Vācijas Aleksandrs, un viņš arī atbild uz šo jautājumu. So for me as a technician, fully synthetic is the best choice because ja jūs vēlaties savam motoram ilgu mūžību, lai tam būtu lielāks noskrējiens, mazāk tehnoloģisko ķibeļu, tad, protams, pilna sintētika ir izturīgāka gan pret karstumu, gan pret temperatūrām, gan pret visādām mehāniskām iedarbībām. Taču, ja jūsu motocikls ir vecāka gada gājuma, teiksim, 80. gadi, 90. gadi, tad jums arī lieti noderēs minerāla eļļa un pussintētiskā. Bet atceraties, modernajiem motoriem sintētika ir pati labākā eļļa. Un, protams, neeksperimentējiet un mainiet eļļu tā, kā ir paredzējis ražotājs. Ja ražotājs ir ierakstījis, ka eļļa jāmaina uz 5000 km, tad jūs arī mainat uz 5000. Ar sviestu putru nevar sabojāt, un mans ieteikums ir, ja jūs to darat biežāk, jo jums mazāk ķibeļu būs. Man aiz muguras ir iela, un kā jūs zinat, uz ielas svarīgs ir ātrums, drošs ātrums. Un lai to regulētu, nu, būs tagad 20 stacionārie fotoradari. Man kā motociklistam tie radari nepatīk, bet nu, drošība ir drošība. Bet kas ir tas galvenais, ka šobrīd arī sākuši apspriest,
kādā veidā iegādāties un prasu to arī publikai. Par to tad mēs nākošajās minūtēs. Marta sākumā biķernieku trasē notika pirmā atklātā tikšanās ar žurnālistiem, kur bija pārstāvēt gan satiksmes ministrija, ministra personā, gan valsts policija, gan visas pārējās ieinteresētās personas. Un, protams, žurnālisti, kuri rakst par tēmām, jeb kuri interesējās par satiksmes drošību. Un šī gadījumā beidzot tika publiski apspriests, nu kā ta būs, kā ta pirkstos 20 radārus, stacionāros, vai tas būs labi, vai tas būs slikti, ir pirmā šāda publiskā domas apspriešana, tas jau ir it kā solis uz priekšu, un tas ir labi, ka ar sabiedrību gan informē, gan ar viņas viedokli prasa, bet ko tad paši žurnālisti un amatpersonas par šo preses konferenci saka? Es ceru, ka šī apspriešana turpināsies, ka tas nav klintī kalts, pat labāk tās 20 vietas, kuras tiks šodien rīt izziņotas. Vai visas vietas ir izvēlētas pareizi, to es šobrīd neņemos spriest. Es saņēmu tikai tikko, jā, man vieš šaubas daži skaidrojumi tā pirmā acu uzmetienā, ka šis ir tālu pārskatams un taisnis ceļa posms, kurā mēdz pārsniegt ātrumu, nu tas tāds visai dīvains arguments. Šīs te spēles noteikumi tiek visi, ir padarīti zinām visiem, ja, tad ir zinām šīs te vietas un patiešām šīs vietas tiek izvērtētas nu, tā objektīvi, ņemot vērā šo te statistiku, teiksim, situāciju konkrētajā vietā. Tā kā es domāju, ka tas ir tāds pozitīvs solis un sabiedrība arī labāk to uztvers un nebūs šie te varbūt kaut kādu pārmetumu par kaut kādu privāto biznesu, ja, par kaut kādām interesēm. Katrā ziņā bija ļoti daudz labi priekšlikumi. Un otra lieta ir, ka galvenais ir cilvēkiem jābūt skaidrībai, kādēļ, ko mēs gribam panākt, kādi tie mērķi. Un šajā reizē arī ir galvenais, nu, lai saprotu, ka nav mērķis kādu sodīt, nav mērķis iekasēt naudu, bet ir, lai tajās vietās, kur patiešām ir kaut kāda bīstamība, un mēs jau pierādījām, ka tur ir tajās vietās bīstamība, cilvēki brauktu lēnāk, un arī vidies ātrums tur būtu lēnāks, un līdz ar to arī negadījuma skaits nu, potenciāli kristos. Jo, kā pierāda pasaules pieredze, tā vietās, kur ir radar, un visarbā uzsādot radars, negadījuma skaits samazinās par 10-15%, bojā gājuši jau pat līdz 25%. Oskar, nu, tu beidzoties apmierināt ar to, ka vismaz ir kaut kāda karta, un kāds paprasts, ko tu par to domā? Dažas vietas, man liekas, tādas, ka tie negadījumi iemesli nav gluži ātruma pārsteigums, kad konkrētajā gadījumā tas iemesls bieži vien, piemēram, kreisais pagrieziens, apdzīšana nevietā vai, kā sakot, pievadceļš, izprojektēts jocīgi, vai arī kaut vai tas pats horizontālais apzīmējums ir maldinoši. Tad jūsu rīcībā ir viss šī informācija par negadījumiem, bet šo bāzi faktiski neesmu pieprasījis. Nu, tās doto brīdzinā. Ja es jau teicu, ka mums ir ļoti daudz šīs ierobežojošās zīmes, ja, ko teiksim, ceļš ir slikts, tad mēs uzliekam, nevis viņu labojam, bet uzliekam zīmi, ka jāsamazina ātrums, jo ceļš ir slikts. Varētu būt, ka viņi ir pat daudz, ka to varēja kaut ko to naudu varēja savādāk izlietot. Ja? Tev šī forma, ka kāds kādam kaut ko pajautā, patīk? Man patīk, un es domāju, ka tas arī tas liels klupšanas akmens, kāpēc viens no, kāpēc pirmajā reizē neizdevās, jo sabiedrība nebija informēta, viņi tika nostādīti faktu priekšā, reku ir un viss. Ja? Un arī tas veids, kā, nu, protams, bija jāsāk ar stacionāriem, un tagad tas arī notiek, un es domāju, ka arī šim otrai sērijai, kā mēs visi jau saucam, viņam būs arī turpinājums, un tas strādās. Nu. Jā, es jūtos tagad daudz svarīgāks, jo arī manas domas ir uzklausītas, un faktiski arī es esmu kaut kādu ķieģelīti ielicis visā tajā valsts būvēšanā, un drošībā es esmu, nu, tā teikt, parūpējies nedaudz ja par drošības ceļiem. Ja pat tev pie tās sienas neviens nepieved, nepasaka, ka tas ir tavs ķieģelis, tad tomēr šī sajūta ir. Jā, nu jā, nu es jūtos valstiski atbildīgs šajā brīdī, jā. Pavasaris, mūzika, vējš, motocikli, dārgāk, lētāk. Tas viss priekšā mums, sezona visa, esam saplānojuši, neplānojuši, bet galvenais jau ir tas braukšanas prieks. Par to tad mēs jums arī vēstīsim šīs sezonas laikā. Lai jums veicās un lai jūs mocīšie viss kārtībā.